Tad, kad notiek nelaimes gadījums, visbiežāk tūmā tomēr atrodas arī kāds cilvēks. Tieši no viņa pirmās reakcijas un palīdzības atkarīga arī cietušā dzīvība. Vakar Talsos norisinājās pirmās palīdzības sniegšanas sacensības jauniešiem. Ko darīt, kad notikusi saindēšanās? Kā rīkoties, ja nācies savainoties ar asu priekšmetu? Uz šiem un daudziem citiem jautājumiem atbildes jauniešiem vajadzēja ne tikai zināt, bet arī savas zināšanas, prasmes un drosmi nodemonstrēt pirmās palīdzības sniegšanā dzīvībai un veselībai kritiskās situācijās. Es domāju, ka mums veicās labi, bet dažās vietās ir arī pazaudēti punkti, jo mēs kaut ko aizmirst vai tad tikai neveicās kaut Uztraukums. Ko. Uztraukums dar savu. Mūs samilsināja astmas gadījums, jau to mēs nebijām mācījušies. Ko tad? Devu inhalatoru un tālāk es vairs nezināju, ko darīt. Visgrūtākais bija, ka meitene bija aplaucējusi roku un izskatījās, kā īstenībā viss bija uztaisīts un pat nobijos no tām traumām. Tas, ka ievainojumi, pateicoties profesionālajam grimam un zaigas briedes prasmīgajām rokām, izskatījās ļoti īsti, varēja pārliecināties jebkurš sacensību dalībnieks. Jā. Man jādzīvo. Mēs atcerēsim. Man ir jādzīvo. Man ir jādzīvo. Tu dzīvosi visus labi. Man ir jātēlo, ka es iecētu kājā ar cirvi, un ka es krītu histērijā, un lai viņi man mierina un tur tā. Jāptur aptiņu, asiņošanu viņiem un tādā garā. Kādas kļūdas tad komandai šai bija? Šai komandai liela kļūda nepacēla kāju uz augšu. Atstāja kāju, asiņojošu kāju lejā un pietrūka arī saudzīga mierināšana. Sanāca arī kādu grupu pārsteigt, varbūt nobijās tā, ka domāju, ka pa īstā. Tad bija mazie, kad man viņi taisīja. Tad mazie atnāk, un tur uzreiz viens galu lejā, viņš nezināja, ko darīt. Un tad viņi gāja mierināt un teica, ka tas nav īsti, ka tas mākslīgi uztaisīts. Skolēni tika vērtēti divās grupās – pamatskolas un vidusskolēnu vecumposmā. To, ka liela daļa vismaz sacensībās startēja godam un izrādīja drosmi, kā arī prasmi palīdzēt, tapa skaidrs gan tiesnešiem, gan arī tiem, kas tikai vēroja no malas. Bet ja būtu reāla situācija un jāglāb kāds cilvēks? Tad droši vien būtu tāds, ka kaut kas aizmirstās. Tad būtu vēl lielāks uztraukums. Ir kādreiz nācies kādu glābt? Nē, vēl tā nē. Vienreiz bija gadījums, jā, ka cilvēks gandrīz slīka, un ka es lec pakaļ, bet viņš veiksmīgi tik ārā un viss kārtībā bija. Nu, es nezinu, ja es iecirstu kājā, tad būtu tā kā būtu. Es apmulstu droši vien, histērija arī droši vien, ka krist. Bet, nu, es nezinu, kaut kā jau mēģināt savu palīdzēt. Bērnam ir bijusi iespēja rīkoties pa īstam imitētā situācijā. Un nostrādā, nu neteiksim, ka tas ir refleksija, bet smadzenes nostrādā pareizā veidā, un viņš arī īstā situācijā rīkojas pa īstam. Talsu Latvijas sarkanā krusta Kurzemes komiteja pirmās palīdzības sniegšanas sacensības jauniešiem rīko jau ne pirmo gadu vien. Lai gan divus gadus tās izpalikušas, tomēr šogad sacensības nolēmts atjaunot. Vairākus gadus mums bija tas gods būt vairākas reizes labākajiem valstī mūsu rajonam, un mēs pārstāvējām Latvijas valsti gan Itālijā, gan arī Īrijā. Divus gadus mēs to darījām, bet nu, es nezinu, kā šogad mums veiksies, to redzēsim. Par uzvarētājiem jaunākajā vecumgrupā kļuva Pūņu pamatskolas 9. Klases komanda, kuri uzrādīja arī sacensību labāko rezultātu kopvērtējumā. Otrā vieta – Valdemārpils komandai, savukārt trešā – Talus 2. Vidusskolas 7. Klases komandai. Toties vecākajā grupā uzvarētāja gods tika Talus 2. Vidusskolas 11. Klases komandai, kurai sevis atstāja abas 2. Vidusskolas 10. Klašu komandas. Daci Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.